Esiet sveicināti, dārgie L4Ball draugi! Sākam translāciju no Irlavas sportam, kur jau pēc dažām minūtēm sāksies LV4Ball līgas spēles starp Lotbola klubu Irlava un pašreizējiem LV līgas čempioniem Lielvārda Flatpipe. Cēs Lekarīgs, tikmēr otro četrinieku. Un šeit vārti! Lielvārda ātri spēja izvirzīties vadībā ar tālu metienu. Standarts no stūra izspēle un izskatās, ka Tūtāns ir tas, kurš izdarīja šo tālo metienu. Un Sandbergs noteikti nav apmierināts ar šo epizodu vietas ieguvējis. Tagad iespēja Irlavai. Klāmeram neizdot savu iespēju un šeit Agjēlu. Tomēr ir vārtu kumums. Klamera sejā redzams, cik tu bija, lai nožēlot visu, kas noticis pēdējais puse minūtes laikā. Ļoti amizanta situācija. Malkus Lovskis neiet tālāk, pietura bumbiņu. Mēģina individuāli izlausties, to arī izdodas izdīt pa malu. Tagad izspēl Siliņš vārti! Lielisks mētiens Gintas Siliņa izpildījumā. Un Irlava izvirzās vadībā 2-1. Nedaudz avantūristiski. Kristaps Kozlovskis nospēlē individuāli, uzticējās savai meistarībai. Izdevās viņam apspēlēt pārspēlētājus spēlētājus. Un tika pieņemts lēmums tomēr savu ilgadējo floorballistu atgriezt sastāvā. Un šeit vārti! Atkal ar tālmetienu. Lielvārda panāk savu. Slaidi tur izlec it kā pretī bumbiņai Ansbergs, bet nespēja glābt savu komandu šajā epizodē. Vēlreiz vai rikošets pastīsimies stūkā. Renārs Stančiks izspēlē, Renārs Stančiks met pa zemi. Kārtiņš vietā, tagad Kozlovskis! Meistarcienīga pauze! Un Lielvārdai jānoskatās, kā bumbiņa ielidot to vārtos. Un nav apmierināts Māris Giņko, Lielvārdas komandas kapteins. Un izskatās arī uzbrukumā. Sāk trešais virknēms parādīt sevi. Ied Savins ar Jēgeru. Jēgers savu vārti! Nenosedz tuvo no vārtu stūri. Ulis Ansbergs un Juris Sands Jēgers. No aizvārts iznāk un ieraida bumbiņu starp kāju un šķiet vārtu stabu. Tur neizdevās divreiz lielvārdiešiem noturēt pārsvaru. Un vārti! Lielvārde atkal izvirzās vadībā. Precīzs metiens vairākumā. 4-3 kļūst rezultāts. Neviens cits kā Armands Savins. Un tikmēr vēl vieni vārti, kamēr pievērsām uzmanību atkārtojumam. Tikmēr Lielvārda dubulto savu pārsvaru. 5-3 kļūst rezultāts. Vēl viens tāmetiens. Lielisks tas padots Didzim Nemem. Abas komandas bija gatavas spēlēt ļoti augstā tempā un joņot no viena laukuma gala uz otru. Šeit kļūdās Irlaunieki un tas beidzās ar vēl vienu ārtu guvumu. Ātra sāspēle atrasts tālajā malā Rūds Žukels un viņš savu izdevību garām nelaiž. Ansbergs nepaspēja pārvietoties pusvārti brīvi un Žukels savu iespēju garām nelaiž.
zemes. Nolista lāpstiņa. Zalmans šķeļ no distances un vārti! Kristaps Kazlovskis tiek pie Bumbiņas vārtu priekšā un Kārkliņš ceturto reizi spiests kapitulēt šajā mačā. Ātri izdodas atspēlēt zaudētos vārtus, tā kā pirmā perioda scenārijs turpinās. Valmier pēdējā spēļu kārtā. Tajā priekšā esošā Ķekava, kas atrodas 6. Pozīcijā. Un šeit vārti! Arī komandas rezultīvākais spēlētājs. Niks Blumfelds atzīmējis ar rezultīvu metienu. Šobrīd komfortabli otrajā vietā iekārtojusies Tals NSS Krauzers. Kas tad varētu būt Irlavs un Valmiers dueļu uzvarētāji. Pretiniece vārtu guvums arī Irlavā. Emīls Krūmiņš izmanto pretinieku kļūdu un sādēl deficītu. Nu, Irlavā jāmēģina rast kaut kur emocijas. Šajā spēlē tiks gūt vairāk vārti nekā abu komandu tikšanās reizē. Un viens no šiem vārtu gūmiem seko tagad ātrais pretbrukums Lielvārdei un to ar sekmīgu mētienu noslēdz Jūris Sants Jēgers, kuram šie ir otrie vārti jau šajā cīņā adresē un tur jau noguldīts Ulis Andbergs. Pēc Bumbiņa paliek Lielvārdei bloķē pa abiem Kazlovskis un Renārs Stančiks. To vēl vien tiesneši svilp, nu spēle kļūst daudz asāk. Vārti! Neizdodas Kārkliņam šoreiz šo Bumbiņu izvilkt no tālā vārta augšējā stūra. Un vārtu guvums arī Irlavai. Vēlreiz precīzs mētiens ar Renāru Stančika izpildījumā. Renārs Stančiks Mārekā. Māreks met bloķēts Bumbiņu vārtu priekšā. Vārāk divi par to cīnās Renārs Stančiks un vārti! Emīls Krūmiņš ar nu uzsnērto pusi ieraida Bumbiņu. Lielvārdes komandas vārtos nav glābējis šajā epizodē Lauris Kārkliņš un Emīlam Krūmiņam viens vārtu guvums. Pakaļ 5,5 minūtes, tūlīt būs aizvadīts spēles trešajā periodā. Klamērs pārtver, tagad steidzis uz priekšu. Komandas biedrs seko Kazlovskis! Kazlovskis ir ātrāks par savu oponentu, saņem piespēli un cepures lido laukumā. Kristaps Kazlovskis atzīmējis ar hat-trick. Tā tiek pateikta atzinība, bet nu ļoti labu darbiņu padarīja Klamērs iepriekš. Ko nebeidz tagad Kazlovskis tiek garām virsnītim, bet nenokontrolē Bumbiņu. Tagad pats to saņēma no tūs distances izspēlus Siliņu. Siliņš nespēja ieradīt Bumbiņu vārtos. Tālus priekšu uz komandas biedru un vārti! Komandas kapteinis Māreks Stančiks izvirza Irlavu vadībā, kad periods ir vidū. Vainu neizšķirts vai iedzinējos. Un tagad atkal izvirzīsies vadībā. Emīls Krūmiņš dodas uz priekšu un būs sodamētījāns. Neatļauti kavē Krūmiņu. Un tā ir lieliska iespēja dubultot pārsvaru.
Audzīsim, vai puzlim izdosies izglābt savu komandu šajā ļoti svarīgajā brīdī. Riekstiņš. Māna, ka metīs no distances. Vairākas māņu kustības. Riekstiņš. Vārti! Izdodās viņam no puzlu pārspēt. Un nu jau ātri divi vārti Irlovai, kas ļauj izvirzīties vadībā ar 10-8. Mareks Stančīgs. Sīliņš pazaudē bumbiņu. Blumfeldam arī neizdodās dot atpiespēles priekšu klamers nobutē. Šo mēģinājumu izraidīt bumbiņu ārā un kas par vārtu gulbumu Renāram Stančīgam. Ar pirmo pieskārienu asam mētiens vārtu tīklā 11-8 realizēts neskaitliskais vairākums. As par spēles nogriezni trešajā periodā. Noturēt nesakmīgi Savins, bet nav partneri. Klamers kļūdās, bet arī pretinieki atdod bumbiņu apakaļ pēdējās sekundes. Riekstiņš vārts stūrī un tas ir arī viss. 11-8 Irlavas floorbolisti izcīna panākumu šajā spēlē un pakāpjas uz 5. Pozīciju turnīra tabulā.